Tērpa pašdarbības kolektīviem, sporta inventārs, labiekārtotas atpūtas vietas, jauna estrāde Ainažos, baznīcas remonts Saldsgrīvā. Šo skaitījumu varētu vēl turpināt, jo vietējās biedrības Jūrkanta pastāvēšanas 10 gados apgūtais Eiropas Savienības finansējums ir mērāms pat vairākos miljonos eiro. Biedrība Jūrkanta apvieno Saldsgrīvas novada pagastas un 3 pagastas Limbažu novadā. Tās izveidas mērķis savulaik bija iesaistīt un motivēt vietējos iedzīvotājus savas apkaimes un dzīves vietas uzlabošanā. Kad ir bijusi Vidzemes Jūrmalas iedzīvotāju aktivitāte piesaistot un apgūstot Eiropas Savienības finansēm, par to sirstā. Te bija nekuriene. Tā par vietu, ko tagad var dēvēt par atpūtas kompleksu, saka tā saimniece un vietējā zemniece Lija Jokste. Bijušās mehāniskās darbnīcas tagad pārvērtušās līdz nepazīšanai, bet paralēli savai uzņēmējdarbībai zemniece te devus arī mājvietu radošajai apvienībai Vāgūzis, un tagad te norit vietējā teātra un deju kolektīvu mēģinājumi. Līdz ar to tad arī nākusi iniciatīva, ka ir nepieciešams meklēt finansējumu. Es jau 11 gadu amatieru teātrī spēlēju, un mani kolēģi rosināja, ka vajadzīgais ir telpas, nu, kur mēģināt, kur rekvizītus glabāt, jo ar rekvizītu glabāšanu mums bija tā, kā bija, nebija telpas, izveidojām zālīti, un tad jau tas tā kā sniega ripa no kalna panesās, tad vajadzēja tūlītās tautas tērpus dejkolektīvam, Ulubele, Liepupītei, un pēc tam jau turpinājums, kā vērās projekts vaļā kāds, tā tūlītās jau mēģinājām jau startēt, idejas nāca vienais otras. Nu jau te īstenoti pat vairāki projekti, lai piesaistītu Eiropas Savienības finansējumu, par ko gādāti galdi, krāsli, apskaņošanas tehnika, jo būtībā jau šobrīd bijušās mehāniskās darbnīcas ir kļuvušas arī par vietējo kultūras centru, kur notiek ne tikai mēģinājumi, bet arī koncerti, festivāli. Gan tumbas bija vaidzīgas, gan pults, gan no mutes mikrofoni, tas viss caur projektu tika sagādāts. 10 biedrības Jūrkanta pastāvēšanas gados ir bijis daudz līdzīgu piemēru, kur ieguvēji ir vietējie cilvēki. Piesaistot Eiropas Savienības līdzekļus, ir gan palīdzēts attīstīt saimniekošanu, gan domāts par tūrismu attīstību jūras piekrastē, un arī par to, lai vietējiem iedzīvotājiem būtu iespēja sevi piepildīt radoši. Ikus soļi tur redz, kad ir tie īstenotie projekti kopā pāri par 2,5 miljoniem, un tad ir tāda laba padarītā darba sajūta, ka tu dejam kurā mazā vai lielākā miestiņa, kur kāds sakārtot vietu, kur mēs ejam, Jūrkants projekts, ja citi, piemēram, runā par to, ka nevar apgūt naudu, tad mums vienādi viņi pietrūkst, projekti pat ir bijuši tā, ka izsludināti ir kaut kādi 200 tūkstoši, kas ir pieejamais, un mums iesniedz ap miljonu, un tad ir, protams, tas, ka daudzi atkrīt, nepietiek finansējums. Vietējo cilvēku aktivitāte jau ir pamatā arī tam, ka šobrīd Saldsgrīvas baznīca pēc fasādes remonta kļuvusi balta. Tai nomainīts jumts, restaurētas arī ērģeles. Par šiem projektiem, tieši kā viņi arī realizēt un izdarīti darbi, es varu pateikt labas idejas, labi cilvēki un labi padarīts darbs. Tagad mūziķi ar atzinīgu vārdu novērtē baznīcas ērģeļa skanējumu, bet redzot baznīcas remontdarbus, var teikt, ka labais piemērs ir mudinājums citiem labiem darbiem. Mēs patiesībā paveicām vairāk, nekā projektā bija paredzēts, piemēram, gaļa restaurācija, jumta krusta restaurācija, kur piesaistījās anonīmie ziedotāji. Ja redzam, šis projekts tādā veidā bija tāds iedvesmojošs. Un tas, ka redzot, kā īstenojas viens vai otrs projekts, ir piemērs atkal citiem, arī ko paveikt, ir viens no galvenajiem ieguvumiem. Tā visā kopumā man ir prieks par to, ka tie projekti, kas ir īstenoti iepriekšējā periodā, ap 130 projektiem, viņi visi ir tomēr dzīvot spējīgi un viņi darbojas un nav tāda sajūta, kad novēlk tos 5 gadus un viss un āmen. Ne, viņi darbojas. Biedrībā Jūrkanti atzīst, ka ieguvumu jau nevar izmērīt tikai arī naudā. Galvenais jau ir tas, ka īstenojot dažādus projektus, arī nelielajos pagastos, ciemos, cilvēki kļūst aktīvāki. Aktīvāki iesaistās savas apkārtējās vides un sadzīves veidošanā.